Re, viss ēters ir te! Šodien pēc kārtējās valdības sēdes turpināsies valdības veidošanas sarunas, šoreiz tiekoties visiem trim potenciālās koalīcijas politiskajiem spēkiem, jaunajai vienotībai, apvienotajam sarakstam un nacionālajai apvienībai. Partijas tikšanās laikā turpinās runāt par iespējamo jaunās enerģētikas, vides un klimata ministrijas izveidi, bet šorīt pašreizējo ministru prezidentu Krišjānu Kariņu izvaicāsim arī plašāk. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ja no vakar arī jums tika apstiprināta 14. Saeimas deputātu pilnvaras, jauno Saeimas sasaukumu uzrunāja valsts prezidents Egils Levits, domājot, protams, arī par valdības veidošanas procesu un turpmākajām sarunām, ko sadzirdējāt jūs no prezidenta uzrunas? Es sadzirdēju faktiski, ka tas, kā mēs virzāmies uz priekšu, tas, kā es arī procesu vadu, lielā mērā sakrīt ar prezidenta uzskatiem un uzstādījumiem. Mums valstī ir, nav vieglākie laiki, bet var teikt, ka pēdējos 3-4 gadus nav bijuši vieglākie laiki, bet šis laiks ir jāizmanto mums, lai pārkārtotos, lai pēc šīs krīzes mēs atkal būtu stiprāki. Mēs vēsturiski esam izmantojuši krīzes, kļuvuši stiprāki, arī šoreiz mums tas ir jādara, veidojot valdību tā, lai mēs varētu vienoties par to, kā mēs stiprināsim tautsaimniecību, izglītības sistēmu, enerģētisko neatkarību un pārējo. Visi procesā. Nu, jāteic, daudzi prezidenta teiktajās sadzirdēja asu kritiku. Tika atzīmēts gan tas, cik daudz policistu trūkst, atpalīdzība izglītībā, problēmas veselības aprūpes sistēmā. Vai jūs to nesadzirdējāt kā tieši kritiku tieši pēdējiem 4 gadiem? Var tā uztvert, bet jebkurā gadījumā tas, ko viņš teica, viņš tā ir. Mums ir milzi izaicinājums, ka mēs esam pēdējos 4 gados veltījuši ļoti daudz uzmanību un naudas veselības aprūpes sistēmai. Un mēs jau bijām runājuši, ka nākamais, kas ir jāsakārtot, veselības aprūpes sistēma, viņi nav sakārtot. Tagad tā sistēma jāsakārto, nauda tur tagad ir ielikta 2x vairāk, kā agrāk bija. Nākamais, kuri jāpievērš lielu uzmanību tieši iekšlietas sistēmas sakārtošanā un arī finansēšanā, jo mums bruņotie spēki tie ir labi finansēti, bet mēs neesam varējuši, varētu teikt, naudas ir cik ir, mēs likām uzsvaru finansiāli uz veselības aprūpi, tagad ir jāliek uz drošību iekšlietām un uz izglītību. Ja jūs pieskārāties veselības aprūpē, tad nevar nepajautāt, tomēr ir izskanējis, ka tāds viens no visnegribētākajiem ministra amatiem ir tieši veselības ministra amats. Daudz dažādas problēmas šajā nozarē ir jārisina. Vai šobrīd ir tā apmēram skaidrs, tad kurai no partijām varētu šī ļoti lielā atbildība tikt? Ja jūs neiedosiet nākamo valdību no trim spēkiem. Man pašam varbūt zināma skaidrība rodas, bet es vēl neesmu dalījies ar citiem. Kamēr mēs nebūsim parakstījuši memorandu, vienojušies par pamatvirzieniem, kā mēs strādāsim, es jau nesākšu piedāvāt amatu dalīšanas, jo tad novērsīsim uzmanību tā, kas ir jādara, un vairāk tad tikai runās par to, kurš darīs. Bet nav tā, ka šis amats kļūst tāds pārāk toksisks pēdiņās, ka šobrīd partijas īstpat nevēlas, vismaz no publiski nav izskanējis, kura partija varētu, kāds ministrs varētu vadīt šo. Es nedomāju, ka tas ir vairāk vai mazāk toksisks, jebkurš portfelis vai atbildības amats valdībā ir pils ar izaicinājumiem. Izglītības portfels ir iespējams viens no visgrūtākajiem, tur vēl ļoti daudz, kas darāms. Tāpat tās varētu teikt par topošo šo enerģētikas klimatas ministriju, tur ir milzi izaicinājumi. To pašu var, protams, teikt par veselības aprūpu, par iekšlietām nemazāk. Arī aizsardzība, kas tradicionāli skaitās, nav tiek dot mūsu bruņotie spēki ļoti profesionāli un politiķis, kā saka, nostājās visiem priekšā un uzsmaida. Tagad jāievieš tas valsts aizsardzības dienas, tas atkal liels izaicinājums. Tātad nebūs, nākamajā valdībā nebūs tāda saucamā vieglā portfeļa neredzu. Pabeidzot par veselību, jaunā vienotība jūt sevī tādu aicinājumu, arī jaudu pašiem uzņemties risināt tās problēmas, kas ir šajā nozarē? Mēs varētu faktiski uzņemties pamatā risināt viss, bet neviens es nedomāju, ka topošajā koalīcijā kāds piekrist, ka mums būtu visi ministra portfeļi, tad jau diez vai tā būs kaut kāda teoretiska mazākuma valdība, 26 balsīm, tas nav iespējams laikam nevienā demokrātijā. Tātad mums būs jāpārdala atbildības starp trim politiskiem spēkiem, kur sanāk loģika, arī zināms līdzsvars, kas ievēro proporcionalitātes principu. Jūs neatbildējāt. Jaunā vienotība grib veselību vai negrib sev?
Vēlreiz, mēs varētu, un man netrūkst kandidāti, kas varētu pildīt pamatā visus ministra portfeļus. Tas vēl ir procesā. Es, kā es teicu, es pats saredzu, kā iespējams varētu sadalīt atbildības, ka tas būtu kaut cik līdzsvaroti, bet mēs vēl tik tālu neesam tikuši. Jā, jo valsts prezidents norādīja, ka nākamā saima, nākamā valdība būs reformu saima un reformu valdība un nāksies dzēst nevienu vienu ugunsgrēku. Tā tālaini izsakoties, bet nu, šobrīd, jā, šobrīd norit, turpina noritēt valdības veidošanas sarunas. Šobrīd šodien jau tiksies visi trīs potenciālai koalīcijas partneri, jaunā vienotība, apvienotais saraksts, Nacionālā apvienība. Vai tas jau ļaus tā daudz konkrētāk virzīties uz priekšu, un vēl gan viens strīdus objekts ir it kā, bet vai tas tā daudz vairāk jau konkrētāk nu, varēs virzīties uz priekšu uz to valdības deklarāciju, ko arī sagaida patiesībā valsts prezidents, un tikai pēc tam tad viņš varēs vērtēt katru punktu un arī oficiāli nominēt. Ja, nu, mums notiek zināmā veidā tāda stīvēšanās, un tas ir pa memorandu ar Nacionālo apvienību mēs esam pamatā pilnīgi par visu vienojušies. Ar apvienoto sarakstu esam vienojušies par visu, bet vēl neesam vienojušies par valdības uzbūvi, kādā veidā mēs uzrunāsim šos jautājumus. Vai, teiksim, ka bērnu lietas pie labklājības, ka digitalizācija viss koncentrēt vienā ministrijā, ka mēs arī izveidojam šo no, kā saka, no esošiem klucīšiem šo enerģētikas klimata vides ministriju. Un vairāki jautājums, ja mēs pārveidojam, kas īsti praktiski ir. Un es tā jaušu, ka jāatceras, ka ir politikā notiek divas lietas. Tas, par ko visi runā, un tas, par ko ratais runā. Visi runā par to, kas būtu jādara. Ratais runā par to, ka katrā ministrijas atbildībā tai skaitā ir Eiropas fonda pārdala. Un ir diezgan liela interese, protams, un satraukums. Paga, kura partija kontrolēta. Un, diemžēl, man ir arī ar to, tā ir viena īstenība. Un tas ir jāizrunā. Tātad, ja veido jaunu ministriju, kuri bažas, ka no kādas ministrijas Eiropas fonda atbildība pāriet uz citu ministriju. Un tātad, nu, ja kāds iedomājas sevi ministra krēslā esam, tad vai es pārdalīšu, vai man būs iespēja mazāk tos fondus pārdalīt, nu, tik banāli, diemžēl, viņš arī daļēji sanāk. Bet es esmu pārliecināts, ka mēs tiksim tam cauri. Šodienas sarunas, kas ir paredzētas trīspusējas, mēs tad aicinām no katras partijas tos cilvēkus, kas ir vairāk iedziļinājušies tēmā. Nu, tad, lai izrunā, kā šī jaunā ministrija funkcionētu, kas tur būtu, kas tur nebūtu. Es pats negrasos tieši šo sadaļu posmu vadīt, nu, lai kā saka, lai izrunātu tie, kas ir daudz dziļāk tajā tēmā, bet man ir svarīgi virzīties uz priekšu, un ja gal beigās nav ar mieru, ka izveido šādu ministriju, tad jau viss process vienkārši apstāsies, jo es esmu pārliecināts, lai atrisinātu mūsu energo neatkarību, arī to atbildēt, kā tad mēs sasniegsim mūsu apņemšanās sasniegt mūsu klimatiskos mērķis. Valstī šobrīd nav nekāda plāna, jo divas ministrijas, tā ir vara ministrija un ekonomikas ministrija, gadiem ilgi vienkārši plēšās un nobremzē pilnīgi visu un netiek uz priekšu. Es piedāvāju, kā apiet šo problēmu, ir paņemt to daļu no varuma, kas plēšās pret, un to daļu no ekonomikas ministrijas, salikt viņus kopā, un likt viņiem izstrādāt risinājumu. Bez tā es neredzu jēgu valdību izveidot, jo mēs nespēsim uzrunāt pašu svarīgāko. Tātad, ja varētu teikt, ja speciālisti nevarēs vienoties, nu tad nekas te tālāk neies, jo man es viss savus arguments atkārtoti teicu publiski, privāti un tā tālāk. Un šodien, manuprāt, viņš ir, ka vainu beidzot vienojamies, vai tad, lai atzīst tie, kas bremzē, lai atzīst, ka faktiski negrib tāda valdība, jo varbūt tas ir, kas apakšā slēpjas, es nezinu. No vienas puses ļoti briest sadarbības gars, no otrās puses aizvien es jūtu tādu pretestību un negribēšanās. Vai tā ir negribēšanās kopā strādāt, vai tas ir kas cits, es līdz galam to nesaprotu, jo man neviens arī skaidri nepasaka. Tātad, ja nav vienošanās par šo jauno klimata enerģētikas ministriju, tad jaunā vienotība pamet sarunu galdu un valsts prezidentam jāmeklē cits valdības veidotājs? Nē, kāpēc pamet sarunu galdu? Tad vienkārši mēs esam strupceļā. Viss. Un jā, bet šo tālākais risinājums tad kāds ir? Nu, es neesmu tas, kas šobrīd pretojos. Tātad ir jautājums, vai mūsu saruna partneri, konkrēti par apvienoto sarakstu, vai viņi būs gatavi tomēr
beigās piekristam manis piedāvātam modelim, jo viņam ir jēga. Es saredzu, kā nākamā valdība būtu saliekama kopā. Es ļoti labi saredzu, kas būtu darāmie darbi. Un es arī saredzu, kādi rīki valdībai kā tādai vajadzīgi, kas valstī vajadzīgs pārvarēt. Arī valsts prezidents vakar savā uzrunā skaidri un gaiši teica, ka ir šis virziens jāiet, lai atrisinātu šo problēmu. Ja mēs skatāmies ārpus politikas, visas tur darbdevēju organizācijas un investoru padomus, un tā, viņi visi man piekrīt, saka, protams, tas ir jādara. Un es tagad jau veselu nedēļu saku, nu, kur ir problēma. Es līdz galam nevaru saprast, nu, tad, lai speciālisti sanāk kopā, varbūt tur viņi varēs to lietot. Potenciālā Saeimas opozīcija gan saka, ka kādēļ jaunā vienotība par šo piedāvājumu, par šādu jaunas ministrijas izveidu nerunāja pirms vēlēšanām? Es runāju pirms vēlēšanām. Es to tagad ilgstoši runāju. Es pats vadot šo valdību, es jau pirms laba laika konstatēju, lai mēģinātu atrisināt šo problēmu. Nu, es darīju to, ko mūsu iekārt pieļauj, izveidojas un sasaucas, to saucamo, laika viņi saucās klimata padomai, kā viņi tur mums ir. Un no mani viedokļa raugoties, tas ir drusku bezjēdzīgi. Sanāk kopā viena puse, otra puse un strīdās. Un tam mēs klausāmies visi pārējie, kā tur strīdās. Viens saka, vajag iet uz priekšu, otrs saka, 10 iemeslus, kāpēc nevar iet uz priekšu. Bet laiks rit. Un tad būs jāsādā valdības deklarācija, tur tie strīdi un kompromis būs jāmeklē varbūt vēl krietni vairāk. Nu jā, un tāpēc es sapratu, un te visiem jāatceras, ka veidot valdību un veidot koalīciju nozīmē, ka tomēr visiem ir kaut kur jāpiekāpjas. Es esmu no savas puses, nu diezgan es nāku pretī visā šajā procesā, es vispār saredzu, un es aizvien saredzu, ka visprātīgāk būtu izveidot četru partiju koalīciju. Nu, divi partneri dažādi iemeslu dēļ ir teikuši, ka to nekādā gadījumā. Labi, es tad mēģinu salikt šo, bet jebkurā gadījumā, vai mēs esam trīs, vai mēs esam četri, lai atrisinātu, kā mēs būsim neatkarīgi no Krievijas, reāli kā būsim neatkarīgi un kā mēs nodrošināsim zemākas energo cenas, mums vajag ražošana, mums vajag jaudas, ir vajadzīga struktūra, kas to var atrisināt. Un šobrīd valstī mums tādas struktūras nav, jebkurš no malas skaidri redz, kā viņi veidojam. Valsts prezidents to redz, visas asociācijas to redz. Tad jūs piekāpties gatavs neesat vismaz šajā jautājumā par jaunas. Tā nav piekāpšana. Es jau vienkārši minējāt, ka ir kaut kam jāpiekāpjas. Bet es jau piekrits, es būtu ar mieru veidot arī no trim partijām. Kaut kā es redzu, ka tas ir pamatā daudz nestabilāk. Bet es būtu ar mieru, varētu teikt, arī uz šo nu, riskēt, piekrist labi, bet ejam uz priekšu. Bet ja visi ārpus politikas saka taču izveidojiet, un politikā daži negrib to veidot, tad tiešām jāuzdod jautājums, nu kas tad īsti tur ir? Un man neviens skaidru un gaišu līdz šai dienai nav pateicis. Es vakal arī aizkulisēs, mēģināju saprast, nu, kā Latvijas saka, kur tas suns ir aprakts. Nu, par ko ir īsti runa? Un varbūt šodien tiks tur galā, bet ir skaidri, ka ja grib atrisināt valstī problēmas, tas ir jāizdara. Nu, ko šodien sarunām noteikti visi sekos līdzi, gaidot, kāds tad būs tas iznākums. Par aktuālajiem darbiem šobrīd pierobežas vairākos novados ir izsludināta ārkārtējā situācija. Tas ir par Baltkrievijas robežu, arī par šo nelegālo migrantu plūsmu, lai to aizturētu. Iekšlietu ministrija vēlas pagarināt. Tieslietu ministrija iebilst, saka, ka vairs nav pamata. Kad ir jūs nostāja? Tieslietu ministrijai faktiski labs arguments. Tādā ziņā, ka viņi saka, ka nu mums cik tad tur gandrīz vai gads būs apkārt, ka ir ārkārt situācija, ka drīzāk vajadzētu pielāgot normatīvo bāzi, lai var tikt galā. Bet šī normatīvā bāze iekšlietu ministrija nav ierosinājusi mainīt. Un kur, kas ir svarīgais? Ar ārkārt situācijas rīkojumu mēs esam atbrīvojuši mūsu dienestus, tātad robežsardes, valsts policija un bruņotos spēkus, kad vajadzības gadījumā viņi bez politiķa tālāk iesaistīšanās var atrisināt jebkādu situāciju, kas izveidojās. Mēs redzam, ka Baltkrievijas vadītājs Lukašenko negrasās vai nav nekādas pazīmes, ka tur mainās politika. Mums aizvien ir spiediens, ka šie te nelegālie migranti no trešām valstīm vēl aizvien cenšas iekļūt mūsu valstī. Paturot ārkārtas situāciju, mēs faktiski paveram iespēju, ka mūsu dienesti spēja reaģēt. Jo Dievs nedod, ka ja mēs tagad atceltu šo situāciju un nākt kāds jauns spiediens, ka būtu vēl, vēl jāgaida, kad mēs politiķi sanākam kopā un ko lemjam. Tāpēc es šobrīd argumentēšu, ka mums šī ārkārtas situācija būtu pagarināma.
Bet es lūgtu nākamajam iekšlietu ministram paskatīties, izstrādāt normatīvo bāzi, ka varbūt šī vairs nav ārkārtas situācija. Šī ir, varētu teikt, jaunā normālā situācija. Mēs jau vēl nezinām, kad pie jauna iekšlietu ministra tiksim. Es domāju, ka es ceru, ka šodien visi spēs pārkāpt, kā saka, tām pēdējām pretestībām un vienoties, kā mēs izveidosim jauno valdību, kā šo jauno struktūru mēs izveidosim. Un es teiktu, ka visi taču kaut kur saprot, ka tas ir jādara. Tikai līdz galam varbūt visi nav gatavi to darīt. Ko tad sakosim līdz kā pašreizējā, kas jau gan savus pilnvaras nokus valdība pieņems lēmumu attiecībā uz pierobežu jautājumu. Un, protams, arī turpināsim sekot līdz jaunās valdības veidošanas sarunā. Paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Paldies jums. Pašreizējais ministrs prezidents Krišjāns Kariņš šorīt pie mums rīt.